Mēs šodien tajā pusstundā nespēsim ietilpināt visas aktualitātes, tāpēc tikai daži aspekti un šodien galvenokās par enerģijas fiziskajām plūsmām, par piegādēm, patēriņu paradumiem un to, kā enerģijas nozare izskatās mums no makroekonomiskā aspekta kopumā. Sāksim ar īsu tēmas aktualitāti un īsu aptauju, kas saskāvēs tieši no viena jautājuma un neprasīs daudz laika. Dzintars vairāk no interneta tehniskā viedokļa izstāstīs, kā darbojas, kā sastāv Latvijas energoapgādes sistēma. Es mēģināšu izskatīties no ekonomiskās puses, ekonomiskā skatpunkta uz to, kāds ir enerģijas nozares pienesums tautsaimniecībā un kāda ir mūsu patēriņa paradumi un kopiem varētu iesākt. Un vēl beigās arī atvēlēsim laiku diskusijai. Tātad, sākot ar tēmas aktualitāti, atāls ir tieši palienēts no trading ekonomikas avots, ir apakšā pieejams, līdz ar to jūs arī līdzīgu skatu varat iegūt iejūt šajā vietnē. Atāls attiecas konkrētas dabasgāzes cenu, bet nu, mēs zinām, ka līdzīga situācija ir bijusi arī ar citiem energoresursiem ar to izmaksām. Kāpēc? Jo tad pasaules tautsaimniecībai atdzīvojoties pēc pandēmijas, kopumā pieprasījums pēc enerģijas un arī pēc citām precēm pakalpojumiem auga, tas palīdzēja kā cenām, un turklāt tā situācija pārklājās ar dažādām problēmām piegāžu pusē un ieguves un pārvads kapacitātes problēmām. Situācija sāsinājās šādā sākumā līdz ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, līdz ar tuši cenu kāpums vēl ar vienu pastiprinājās. Ko darīt situācijā, kad cenas ir tik ļoti augušas, bet mūsu patēriņa vajadzības tomēr ir, kā mēs zinām, es noteikti neierobežotas. Mēs visi pazīstam klasisko Maslo piramīdu, ja? Nu, mūsdienās mēciņiem piezīmēt. Es gan nezinu, kurš tas būtu jūs zināt. Maslo piramīda papildinās, diemžēl, no apakšu vēl, kā saka. Un, ja to bāzes vajadzība, ja pamatvajadzība kļūst arvien vairāk, tās ir absolūši turklāt. Mēs redzam, ka ceļš ar to saulēno virsotni mazliet attālinās. Tagad es lūkšu Dzintaru iekupēt čatiņā saiti uz aptauju. Jautājums būtībā ir viens pasākums, kas jūsuprāt varētu palīdzēt paaugstināt energo efektivitāti un varbūt kādu no šiem pasākumiem jūs esat īstenojušos šā gada laikā vai agrāk. Priekšgalā ir nosiltināt mājokļu fasādi un nomainīt mājokļu logus. Un trešajā vietā ir pazemināt gaisa temperatūru mājoklī. Tad šie ir trīs priekšgalā esošās atbildes. Jā, paldies, Dzintar. Atsimirklī nekomentēšu šīs atbildes sīkāk, bet pie patēriņa paradumiem tātad, un īsā, un tad mēs vēl garāk komentāru atgriezīsimies prezentācijas beigās. Tad labdien, jā, mani sauc Dzintars Jaunzemes, kā man jau pieteica, tad es varbūt tāds mans virsmērķis manai īsajai runai ir tādā varbūt vienkāršotākā veidā izstāstīt par to, kā tad īsti mūsu energosistēma un energoapgāde funkcionē un kāds tur ir, kas saka, sasaistas starp enerģijas iegūšanu un patēriņu. Un, ja mēs paskatītos uz Latviju no tāda putna lidojuma, tad praktiski tajā kreisajā pusē tas attēls ir, nu, varētu teikt, apraksta, kā Latvijas tautsaimniecību mēs nodrošinām ar enerģiju. Jā, tad kreisajā pusē mums nāk iekšā primāri energoresursi, kurus tad vai nu mēs iegūstam uz vietas, tātad, piemēram, koksnes kurināmais, ja, visa veida malka, briketes, granulas un tā tālāk, kas ir, noteiksim, pašu uz vietas esošs resurs, un tad ir kaut kādi resursi, ko mēs importējam. Savukārt, labajā pusē būtu tie patēriņa daļa, ja, ja tā visa tautsaimniecība, kuras, teiksim, nu, nosacīti apetīti vai vajadzības vajag nodrošināt. Un svarīgi varbūt ir saprast, ka, teiksim, šie te, nu, pamat resursi vai pamat enerģijas, nu, mūsu gadījumā, ja mēs paskatāmies kaut vai uz mājsaimniecībām vai uz komerces sektoru un ēkām, tad tas ir divi, tad siltums un elektroenerģija. Un savukārt transportam tas būtu, teiksim, dažāda veida šīs te degvielas, ja, tad kas ir vajadzīgs. Un tad rezumējot to skatu uz to tautsaimniecību, tad
Svarīgi varbūt ir saprast to, ka tad katrs šis te, teiksim, tā liederīgā enerģija, ko tad mēs iztērējam vai nu pie sevis mājās vai skolā vai lielveikalā, ir atkarīgi no tām tehnoloģijām, kādas tad tiek izmantotas. Nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz mājsaimniecībām, nu, tad katrā mājsaimniecībā siltuma enerģiju mēs varam nodrošināt ar dažādu veidu tehnoloģijām, tad sākot ar malkas krāsni un beidzot ar, teiksim, saules kolektoriem kopā ar siltumsūkni. Ja? Tad dažādas tehnoloģijas. Tāpšā laikā, teiksim, nu, šīs te mājas var atšķirties tieši dēļ to tehnoloģiju veida, bet, teiksim, enerģijas pakalpojums pēc būtības, nu, no siltuma enerģijas viedokļa mājsaimniecības palikt viens un tas pats, tas būtu, tad mums vajag primāri tad apkurei siltumu un arī, nu, visticamāk, arī uzsildīt ūdeni. Nākošais varbūt būtu svarīgi saprast, ja mēs atkal turpinām skatīties no tāda putna lidojuma uz Latviju, tad nu, mūsu gadījumā pastāv praktiski četras paralēlas tādas lielas atsevišķas sistēmas. Tad mums ir gāzes apgādes sistēma, kas ir pārvades un sadales sistēma, tad tai skaitā arī starp valstu savienojumi, ja, tad ir elektroenerģijas apgādes sistēma, kas ir apvieno gan lielos elektroenerģijas ģenerēšanas avotus, gan pārvadi un sadali, un arī tai skaitā arī šos starp valstu savienojumus. Tad tālāk mums ir nākošā lielā grupa, tad ir siltuma apgāde, varētu Dainu uz priekšējām. Un ar siltumu, diemžēl, ir viena liela problēma, teiksim, no tāda putna lidojuma, siltuma enerģijas apetīte Latvijas tautsaimniecībai trīs reizes lielāka nekā elektroenerģijas apetīte. Jā, un tā vēl viena problēma varbūt, vai, teiksim, fizika vai lietu daba ir tāda, ka siltumu mēs nevaram pārvadīt lielos attālumos. Ja, tad elektroenerģiju mēs varam pārvadīt, gāzi mēs varam transportēt lielos attālumos siltumu, no, teiksim, no Bauskas uz Valmieru mēs nevaram aizvadīt. Ja, tad diemžēl tāda ir lietu daba. Un siltuma apgāde šajā gadījumā nu, ir tad gan centralizētā, kas ir teiksim, pietiekoši liela infrastruktūra, piemēram, lielajās pilsētās, kur ir katlu mājas un ir maģistrāla siltuma caurulu vadi un ir patērētāji. Jā, tad ir arī individuālie risinājumi, kā teiksim, tur privāti mājās atkal sākot no visām šīm te daudzajām tehnoloģijām, kā mēs to siltumu varam nodrošināt teiksim, individuālā līmenī. Un ceturtā lielā tāda nu, grupa vai elements energoapgādē ir transports. Un arī tas ar vienu paliek vairāk, it kā no vienas puses, kāds šobrīd sasaista transportam ar energoapgādi. Nu, no vienas puses, protams, taisnība tāda ir, ka, teiksim, mēs izmantojam dīzeļdegvielu, kaut gan dīzeļdegviela arī ir, kas izmanto dīzeļdegvielas katlos, tātad siltumenerģijas iegūšanai, bet transports paliek ar vien vairāk, nu, tad tiek elektrificēts un elektrība būs svarīga transporta, teiksim, energo apgādes, teiksim, tādā kontekstā. Un transports šajā gadījumā ir visa praktiska infrastruktūra, kas ir, un visi transporta līdzekļi, kādus mēs pazīstam, sākot no mikromobilitātes un beidzot ar avio transportu. Tātad, nu, kopumā sakot tā, tad ir nu, tas energosistēmas tas uzdevums, jā, ir tā kā nodrošināt tautsaimniecībai visas vajadzības, jā, tad no tādas enerģijas skatu punkta, bet nu, ir tātad lielā, teiksim, enerģētika un ir nosacīti individuālā līmenī tāda enerģētika, kā mēs tad, teiksim, privātmājas gadījumā nodrošinām siltumu, jo to nevar nodrošināt, teiksim, centralizēti, kā, piemēram, pilsētā, kad ir pilsētas centralizētie siltumtīkli. Un, lai mazliet ieskicētu, kas tam lācītim ir vēderā un ar ko varbūt atšķirās, teiksim, šie tie risinājumi, tad pirmais ir stāsts par elektroapgādi, ja, tad kā Latvijā mēs elektroenerģiju pārvadam un sadalam. Tad pirmais un svarīgākais ir jāsaprot, ka mums ir divi līmeņi elektroenerģijas, teiksim, elektroapgādē. Ja, tad pirmais ir pārvades sistēma, tad augstspriegumu līnijas un kabeļu līnijas, ja, tad arī šeit mēs redzam, kā Latvijā no šīs te pārvades līnijas ir izvietotas geogrāfiski un, teiksim, tas kopgarums visām šīm līnijām, kabeļu līnijām ir gandrīz 5600 km.
Un attiecīgi otrais līmenis mums jau ir sadales līnijas, bet tad no tā augstsprieguma, lai tiktu uz vidēju vai zemespriegumu elektrolīniju, mums ir šie te pieslēguma punkti, kur no augstsprieguma līnijas mēs aizējam jau uz sadales sistēmu, kas ir atkal otrs tāds lielais līmenis, kā mēs elektroenerģiju sadalam pa Latviju. Un svarīgais aspekts ir tāds, ka sadales līnijas garums kopējais ir 92 tūkstoši kilometri. Tātad pret augstsprieguma līniju tas ir nu, ļoti liela, ļoti gandrīz 20 reizes vairāk. Un, protams, ka tas sadales līnijas uzdevums jau ir sadalīt šo elektroenerģiju jau pa visu Latvijas teritoriju. Te vairs nav, teiksim, kas saka, tās lielās līnijas, kas arī savieno, teiksim, Latviju ar citām apkārt esošajām valstīm, bet jau sadalīt tieši mazākajiem patērētājiem un lielākajiem patērētājiem pa visu Latviju. Nu, un, protams, visblīvākais parasti elektroenerģijas patēriņš ir tieši lielajās pilsētās, ja, tad blīvi apdzīvotās teritorijās, un tad attiecīgi ir arī mazāk blīvi apdzīvota reģiona, bet tā elektroenerģija tur tiek pievadīta, un tas, kas saka, nemaina to, ka sadales tīkla funkcijas ir jānodrošina visiem iedzīvotājiem, visiem, kam ir nepieciešama elektrība. Un šādi mēs redzam arī šo te elektroenerģijas patēriņa koncentrāciju, ja, tad pa Latvijas, teiksim, geogrāfisko teritoriju. Un no savā ziņā tas ir loģiski, ja, tad šādā veidā mēs šo te elektroenerģiju pārvadam un sadalam. Šajā gadījumā, nu, teiksim, ja mēs runājam par to, kas šobrīd ir bijis ļoti, nu, teiksim, tāds populāri, tad ir saules paneļu mikroģenerācija, tad privātmājām vai mājsaimniecībās tieši, tad šajā gadījumā šīs tas saules paneļi strādā tikai sadales tīkla līmenī. Ja, tad tas nozīmē nu, tādā ļoti vienkāršotā veidā, ka mēs to elektroenerģiju, ko teiksim, mēs neesam paši patērējuši, bet saule mums ir saražojusi vairāk, mēs esam atdevuši it kā tīklā, tad tā enerģija aiziet uz tuvāko mūsu kaimiņu, un mēs to enerģiju īsti nevaram tirgot vai pārdot, piemēram, igauņiem vai lietuviešiem, ja viņiem tajā laikā ir vajadzība bijusi. Ja, tad attiecīgi šī te elektroenerģijas, nu, teiksim, tirgošanās notiek jau tad augstākajā līmenī, tad pārvades sistēmas griezumā un sadales tīklā uzdevums vai sadales sistēmas uzdevums ir sadalīt vienmērīgi. Un kas šobrīd ir svarīgi, tad šī te sadales tīklā, teiksim, funkcija paliek arvien svarīgāka, tāpēc, ka mainās, nu, vispār tas stāsts par to, ka patērētājs ir tikai patērētājs. Šajā gadījumā patērētājs sāk palikt bez patērētāja arī ražotājs. Un tas nozīmē, ka sadales tīklam ir, kas saka, jābūt gatavu, un viņš pa vairāk vai mazāk ir gatavs šo elektroenerģiju paņemt un atdot tuvākajiem, teiksim, patērētājiem, kas ir turpat pie sadales tīkla pieslēgt. Jo tālāk līdzīga situācija ir arī ar dabasgāzes, teiksim, apgādes sistēmu, tad arī mums ir dabasgāzes pārvades un uzglabāšanas sistēma, kas atkal līdzīgi kā elektrības gadījumā ir savienota arī ar citām valstīm, ja, tad gan Igaunija, gan Krievija, gan savienojuma punkts Kemenā ar Lietuvu, ja, tad pārvades sistēma ir nu, tad galvenie lielie maģistrālie gāzes vadi. Savukārt, kas vēl ir svarīgi, tad šeit bez tā, ka mums ir pārvades sistēma, mums ir arī uzkrāšana, ja visiem zināmies Inčukalna pazemes gāzes krātuve, kas ir, teiksim, tāds unikāls savā veidā veidojums. Un tālāk, ja mēs atkal skatāmies zemāks līmenis pēc pārvades sistēmas, ir sadales sistēma, ja, tad visi šie te gazificētajās pašvaldības, kur nu, pastāv šī te sadales sistēma, kur ir gan privāta mājas, gan lielāki objekti, kas ir pieslēgti dabas gāzes nu, sadales sistēmai, un tādā veidā paņem šo dabas gāzi, teiksim, ar lieto savām vajadzībām. Nu, un es ļoti tādā vienā slaidā mēģināju izdomāt, kā sazīmēt visu ļoti vienkārši, un man liekas, diezgan labi man sanāca. Tad tāds piemērs par to, kā dabas gāze no primārā energoresursa aizkļūst līdz gala patērētājiem, kā nu, liederīga enerģija. Tad nu, šajā gadījumā, runājot par Latviju, tad dabas gāzes lielākais patēriņš, tad aiziet tieši tad lielajos
termoelektrocentrālēs, ja, un arī koģenerācijas stacijās, kas tad apēd praktiski pusi no tās dabasgāzes apjoma, ko mēs fiziski patērējam vidēji gadā. Ja, un attiecīgi šie te lielās jaudas, nu, tad saražo tad primāri ražo elektroenerģiju un siltums, ja tā ir koģenerācijas režīmā, tad ir siltums tiek atdots jau pārējiem patērētiem, piemēram, šajā gadījumā, piemēram, TEC 1 un TEC 2 strādājot koģenerācijas režīmā atdot siltumu, teiksim, Rīgas siltumam, kas tālāk atdot tālāk daudzdzīvokļu ēkām, kas ir pieslēgtas, teiksim, centralizētajai siltumapgādē. Paralēlie ceļi, kur dabas gāze aiziet tad jauno pārvades sistēmas arī uz sadales sistēmu, tad ir jau, teiksim, individuālie, nu, teiksim, dabas gāzes katli, piemēram, privātmājās, kur, nu, tad katram privātmājas īpašniekam, kas ir pieslēgts šim te gāzes tīklam, viņš paņem gāzi, sadedzina un attiecīgi iegūst siltumu, varbūt kaut kādu daļu arī gāzes izmanto ēdienu gatavošanai, piemēram. Tāpat līdzīgi arī notiek rūpnīcas, piemēram, kam vajag siltumu vai procesa siltumu saviem ražošanas procesiem, viņi izmanto, ka viņi paši jau ir pieslēgti gāzes tīlīnijai, viņi to gāzi, kas saka, izmanto saviem ražošanas procesiem. Un šādā veidā šī te, nu, teiksim, šī sistēma strādā, un tā ir pašā laikā dabas gāzes vietā mēs varam ielikt, piemēram, citu resursu un kaut ko līdzīgu uztaisīt, lai saprastu, kā tad šie te resursi no primārajiem energoresursiem aiziet līdz, nu, teiksim, gala lietotājiem, kā liederīga enerģija, tad vai tas būtu siltums vai elektroenerģija. Un tā. Tas laikam būtu tā kā no manas puses īsi konspektīvi par to, kas tad tā energosistēma ir un kā viņa, teiksim, tiek veidota. Varbūt noslēdzot to, ko savu runājamo un nododot tālāk stafeti kolēģei, tad praktiski šis stāsts ir saistīts ar to, ka mums ir tādas divi aspekti, kāpēc ir grūti, super ātri un super viegli nomainīt esošo lietu kārtību uz kaut ko jaunu, transformēt uz kaut ko jaunu. Tad pirmais ir, ka, ja, piemēram, 20-30 gadus atpakaļ visi uzskatīja, ka enerģijas plūsma ir vienā virzienā, ja, tad ir avots, pārvades, sadale un patērētājs. Tad šobrīd, nu, tās domas ir tādas, ka tā enerģija plūs ne tikai vienā virzienā, ja, bet plūs jau divos virzienos. Un šobrīd stāsts ir bišķi savādāks. Tad ir arī jāmainās pieejai, kā tiek vispār energo plānošana īstenota. Tāpēc šaikā, protams, ka tā infrastruktūra, kas ir šobrīd esošā, ja tā, kas mēs ātri izskrēja cauri, kas tas ir, nu, mēs nevaram to nomainīt vienā dienā, jo tās ir jau veiktas investīcijas un attiecīgi tad šis te process, kā transformēties uz kaut ko labāku, drošāku un energo neatkarīgāku, atkal ir, nu, teiksim, esošās situācijas veidošana un, nu, varbūt jāskatās mazliet tālāk no nākotnes, lai šo te procesu īstenotu daudz labāk, kā tas varbūt mums ir izdevies pēdējos, teiksim, 20 gadus. Tas no manas puses pagaidām viss. Lūdzu, Daina. Paldies! Un tad mēģināšu izstāstīt, kā pašlaik izskatās mums enerģijas nozare Latvijā, un tad pēcāk arī mēģināšu ilustrēt, kas noticis ar patēriņu. Ja mēs paraugāmies uz enerģijas nozares atsevišķiem rādītājiem, vispirms varbūt ieskatsējuši no tā sastāva enerģijas nozara, tātad Dzintars jau runāja par elektroenerģijas ražošanu no gāzes, apgāzes, siltumenerģiju, tās šeit ietilpst, savukārt Latgales tirzniecība gan ne, Latgales mazumtirzniecība mums ir mazumtirzniecības nozarē, un savukārt jau pieminētais Inčkalna pazemes gāzes grātuve un maģistrālie gāzes pārrucina infrastruktūra, tātad tas mums ir pie transporta nozares, līdz ar to tas mums neietilpst enerģijas nozares rādītājums. Enerģijas nozares īpatsvars iekšzemes koproduktā varbūt šķiet, ka nav liels pēdējos gadus, kas nav sasniedzis 2%, un tomēr ir ļoti viegli saprast, ka bez šīs enerģijas mums atkal apstātos no šiem daudz citas lietas, ko mēs ikdienā darām. Šogad enerģijas nozares ražošanas apjoms ir zemes salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu atbilstošo
sezonu rādītājiem. Nu, šeit es neesmu ņēmusi, teiksim, pilns, teiksim, 10 mēnešu no gada sākuma. Varbūt tīri izvēlējos pēdējo 3 mēnešu kopumu un salīdzinājumu pa gadiem. Un redzam, ka, piemēram, kopējais elektroenerģijas ražošanas apjoms ir stipri mazāks nekā citus gadus atbilstošajā sezonā. Un tajā skaitā arī koģenerācijas stacijās ražotais apjoms. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē būtībā to, ka taupot dabasgāzi un uztraucoties par tās pieejamību un vēloties arī tā kā ietaupīt izmaksas un lieka netērēšot resursus tur, kur iespējams, ka to var varbūt aizstāt kaut kādā brīdī ar importu, to mēs redzēsim nākamajā attēlā. Tad resursi tiek taupīti un izlaide iekšzemē nav tik augsta. Jā, tas jau to es arī tā kā izstāstīju. Un ir arī atzīmi to, ka Latvijas energo neatkarība, tā es esmu Latvijas neatkarība, būs jāizlaboja Latvijas enerģētiskā neatkarība pēdējā 10 gadā kopumā ir uzlabojusies. Taupot dabasgāzi ir augusi elektroenerģijas importa attiecība ar piegādēm iekšējiem tirgu, tā būtu tā sarkanā līnija un tie sapludinātie stabiņi, tātad mums parāda to, kādas ir enerģijas plūsmas uz ārpus, tātad uz āru no Latvijas un virzienā uz Latviju un arī tad neto elektroenerģijas ražošana kopā. Tumšzilā līnija nozīmē piegādes iekšējiem tirgu, un tur tātad patēriņa līmenis būtu samērā stabils, tur mēs varbūt tātad ļoti nozīmīgi sarukumi tagad arī mazliet iespējamāk, tas līmenis varbūt nekā pērn. Bet savukārt tā sarkanā līnija tomēr parāda, tātad katru gadu ir tāda virsotnība, jā, mazliet mēnešos, kad hidroelektrostacijās ūdens pieteica nav tik liela, saražot tik daudz nevar, un ir vainājies, lai saražot papildu enerģiju, vai nu arī enerģiju jāimportē. Un tad attiecīgi imports būtu arī dažkārt tā racionālākā izvēle, lai liek neizšķērētu koģenerāciju radušos siltuma enerģiju. Un redzam, ka šogad, tātad, kā jau minēju, taupot dabasgāzes resursi, ir imports šī virsotnīte mazliet pacēlusies par tām virsotnītēm, kas bija iepriekšējos gados un savukārt attiecīgi, nu, patiek gandrīz pretējais rādītājs. Tā nav, koģenerācijai nav, protams, tikai dabasgāze ir šķēla, jā, tas ir arī svarīga atzīme. Bet no šiem te vasaras saprītēm redzam, ka tā dabasgāzes patēriņa līdz, maķinītas līdz uz leju. Runājot par gāzes krājumiem, redzam, ka agrāk bija izteikta sezonalitāte, bija tāda ļoti izteikta iepumpa iesūknēšanas sezona un pēc tam tad izņemšanas jeb izlietošanas sezona. Šobrīd varbūt vairāk pārējo pamazām uz piegādēm no sašķietinātājas gāzes termināļiem, pašlaik tad tuvākā laikā no Klaipēdas, bet zinām, ka ir arī plānots un pamazām ienāk apritē citas alternatīvas. Tātad šī līkne varētu būt arī mazliet taisnāka, ko neksis ir parūpējies par to, lai arī aktīvās lietošanas sezonā dabasgāzes varētu turpināt iesūknēt. Un arī publiskā ziņa no Latvijas Energo, tad ir bijusi regasifikācijas jauks Klaipēdas terminālī 6 terawattstundu apjomā tādā, tas ir apmēram puse no tā, kas tiek gadu laikā izlietots. Un piegāta diversifikācijas iespējas, Somijā jauns terminālis izsāk darbu, un līdz ar to arī ļoti iespējams, ka piegāts varētu apsvērt arī no šī avota. Ir pievienot arī noderīgas saites, ko jūs varētu paskatīties vēlāk attiecībā gan uz šiem datiem, gan arī uz dabasgāzes kopējo infrastruktūru Eiropā, kur mēs varam redzēt arī, kā tad sašķidrinātās gāzes terminēt, piemēram, jau eksistējām, kā vēl tiek plānoti. Pārējot pie patēriņa, pirmāk gribu teikt, ka Latvija ar līdzvērtīgu enerģijas daudzumu diemžēl rada mazāk pieņemtās vērtības nekā Eiropas Savienībā vidēji, līdz ar to mūsu enerģijas intensitāte ir relatīvi augsta, tā ir augstāka nekā Eiropas Savienībā vidēji. Vienlaikus redzam, ka tajā kreisajā pusē mums ir koncentrējušās, nu, var teikt tāds postpadomi, ja, tipa padomju bloka valstis vai arī valstis, kuras pat ir tās nebiešajā blokā, viņas ir Eiropas Savienībai pievienojušās vēlāk un starp šīm nevienu vien ir ar relatīvi mazāku ienākumu līmeni, tad
mēs redzam, ka šeit varbūt neviena problēma ir skaitītājā, dažkārt par problēmu saucējā, tātad ir mazāk radītas pievienotās vērtības. Un savukārt Latvijā enerģijas nozares radītājs siltumnīcas emisiju gāzu apjoms, siltumnīcas efekta gāzu emisiju apjoms kilogramos uz vienu iedzīvotāju ir trešais lielākais pēc transporta un lauksaimniecības, ņemot vērā, ka mēs šeit nerunājam tikai CO2. Enerģijas patēriņš būtiski laika gaitā kopumā nav mainījies, bet, ja mēs paraugāmies uz nozarē, tad uz jomā, kur tas nonāk, mazliet ir sadatas mājasēmniecībās, varētu domāt, ka arī zinām saistība ar iedzīvotāju skaitu pārmaiņām, bet ir audzes rūpniecībā izlietotās enerģijas apjoms un ir īpaši, piemēram, koprūpniecībā. Un, ja mēs skatāmies pa veidiem, tad patēriņa apjoma tad vajadzētu būt par pašā. Varam pārbaudīt, vai tā sakrīt, bet savukārt pa veidiem tātad siltumenerģijas apjoms mums niemšā nesarūk, bet savukārt mazliet ir mazinājies tā dabasgāzes patēriņš un savukārt ir audzes, līdz ar transporta intensitāti, naftas produktu patēriņš. Šeit tātad visu runājam par galu patēriņu, izskatās, varbūt, ka tās dabasgāzes šeit ir maz, jā, iepriekš likās, varbūt, savādāk, bet šeit vairs nav tā, kas nonāk pārveidošanas sektorā, un pēc tam kļūst attiecīgi par elektroenerģiju vai siltumenerģiju, jā, tad te būtu galu patēriņš. Un paskatoties mazliet citā griezumā to, kā ir mainījies, tad šeit no patēriņa apjoms un pārmaiņas par iepriekšējo gadu sadalītas attiecīgi tajos pašos sektoros un nozarēs. Redzam, ka ar vien šajās pārmaiņās diezgan lielu lomu spēlē gan transporta enerģija gan mājasēmniecībās. Un, ja mēs ejam tad tālāk, paskatāmies šo konkrēto atsevišķi izzīmēto 21. gadu, protams, ka kopējais enerģijas patēriņš nedaudz auga, teiksim, ekonomikai atdzīvojoties pēc pandēmijas. Un tātad ražošanas un pakalpojumu sniegšanas procesiem enerģijas bija nepieciešams vairāk, bet redzam arī, un tajā pašā laikā arī transportājiem, jo atjaunojās gan braucienu stāru, gan teiksim, kaut kādu tuvāk un tālāk mēroga ceļošana un pārvadājumi, bet redzam, ka diezgan liels tas tāds pulcītis ir tas gaišai zilgan violetīgais, kas ir gan tādā saucamajā biroja sektorā, teiksim tā, un mājasaimniecībās. Un tā ir siltumenerģija. Tas ir atkal viens tāds zilumāts telpā, ko mēs varētu teikt. Un ja mēs paskatāmies apakšā uz to temperatūru, skalu, tad redzam, ka 21. Gadā salīdzinot ar iepriekšējo gadu vidēji apkurs mēnešos, nu, mēs varam strīdēties par to, kas kuram ir apkurs mēneši, bet, nu, tie sarkanie tie, no kuriem sveicināja to vidējo, tad bija par 3,4 grādiem zemāk temperatūra, ne tā gadu iepriekš, nu, un līdz ar to mēs arī attiecīgi redzam. Tad šī ir visnotaļ liela pozīcija, kurai būtu vērts pievērst uzmanību, domājot par to, kur mēs saskatītu enerģijas taupīšanas iespējas nākotnē un kāda būtu tie veidi, kā to panākt. Varbūt retorisks jautājums, tātad, ja mums visiem būtu pieejams neierobežot daudz, zaļas enerģijas no zila gaisa pa baltu velti, ko mēs ar viņu tagad pasāktu. Vai mēs tagad varētu, kā lai sakrāk tikties, bet sirds patiks, jā, varbūt, ka mēs varētu turpināt arī vairāk ražot, teiksim, veselībai nevisai noderīgas preces, būtu atkarīgi izraizošas pakalpojumus vai pastiprināt varbūt zaļās zonas aizstāt ar kaut ko tādu palēgāku un asfaltētāku, ja? Nu, mēs varētu laiku pa laikam akcijumot varbūt kaimiņus uz Marsa un vēl teikt, visādas idejas mēs varētu īstenot jautājums, vai mēs tādā veidā patiešām uzlabojam dzīvi kvalitāti. Un tad mēs varbūt šajā vietā gribētu atgriezties pie tās aptaujas, kas bija sākumā, tad energoefektivitāte mēs parasti mērām nevis ar enerģijas patēriņu vienkārši samazināšanu, bet samazināšanu attiecībā pat nemainīgu saucēju. Un tagad jautājums, ko mēs liekam tajā saucējā, kas tad ir tā mūsu dzīves kvalitāte un tie parametri, ko mēs tajā saucējā ielietam, vai tie būtu, teiksim, katru cenu nobraucamie tie kilometri katru dienu, ja? Vai arī varbūt, ka mēs varam to, teiksim, urbānu vidi sakārtot tā, lai tā nebūtu vairs nepieciešams. Un visu to dzīves kvalitāti varētu izbaudīt šā vai tā, nokļūt tur, kur ir nepieciešams, teikt uz darbu, uz kultūras pasākumu, arī ārsta, uz bērdārs un visu citu.
Līdz ar to jautājums vienmēr par to saucēju, kas mums raksturo dzīves kvalitāti. Un ar to es gribu teikt, ka zaļā enerģija nav tas, ar ko sākas un beidzas ilgtspēja. Tā ir būtiska sastāvdaļa. Un šeit gan neiztulkoju, un jāsaka, ka mēs vietpārs, ka nebija anglis, bet nu, teicien lasīju angliski, lai lieka neinterpretēt tulkojumu. Bija grūti piemeklēt attēlu, varbūt šī attēla vairāk liecina par tādu askēzi un tādu pieticību. Bet tas, ko visticamāk autārs bija domājis, ir tā saucamā biomimikrija, ka man bija ļoti grūti piemeklēt kādu ilustrāciju. Ja kurā gadījumā, te nav runas par atgriešanos savu laiku, bet par tādu racionālu un saprātīgu enerģijas izlietojumu. Paldies! Paldies! Varbūt tās ir kāds, kas vēlas, ka iesaistīties diskusijā, dot kādu jautājumu, atrad jautājumu, vai tad tomēr ir iespēja, vai pastāv kaut kādu iespēju neatdot saules elektroenerģiju, nu, kas te droši vien mājas, tātad ja no tām saules baterijām sarežotas, bet akumulēt mājasaimniecībā. Vai pastāv tāda iespēja? Šo enerģiju var akumulēt un uzkrāt mājās, tad ir baterijas risinājumi pastāv. Tomēr, jā, mēs skatāmies uz to, kas šobrīd ir Latvijā šī te mikroģenerēšana vai mikroģenerācijas režīms, kas ir mājasaimniecībām pieejams, tad īstenībā tas stāsts pareizākais būtu tāds, ka mēs liekam tos saules paneļus, to jaudu, atbilstoši, teiksim, nepārsniedzot to, cik daudz mēs vasarā saražu, nu, tā kā patērējam paši, jā, jo tas labākais vispār risinājums būtu tāds, ja mums tā saule tajā brīdī spīd un mēs viņu iztērējam, to elektroenerģiju, ko mēs saražojam, tas ir labākais veids, kā šo tehnoloģiju izmantot. Protams, ka bieži vien ir tāds vilinājums uzlikt mazliet lielāku jaudu saules paneļu, un tad, attiecīgi, vasarā mums ir pārprodukcija, un mēs tā kā to enerģiju atdotu tā kā tīklā, kā caur to neto uzskaitu, un pēc tam mēs it kā vēlāk viņu paņemam, bet tas pamatu princips būtu, ka mēs neliekam lielāku jaudu, kā mums ir vasaras patēriņš. Ja? Tad, lai maksimāli izmantotu pašpatēriņam šo enerģiju, nevis kaut kur vēl atdotu vai uzkrātu, jo ja arī akumulātori ir labi risinājumi, bet kopējā efektivitāte, tas cikls uzlāde, izlāde, atkal mēs kaut kādu enerģijas daļu zaudējam. Tas varbūt būtu mans tāds ātrs komentārs. Jā, labdien. Es klausos un visu laiku arī domāju, kā es to varētu izmantot stundās un ko skolēniem stāstīt, bet nu, pašam arī ir jāsaprot. Nu, viens, it kā pašs sevim saprotams, mēs daudz lietojam koģenerācijas stāciju TEC. TEC ir saprotams, koģenerācija daudz varētu pajautāt, ko man atbildēt skolēniem tā īsumā. Jā, es uzreiz, tad koģenerācija nav, kas saka, kaut kāds tehnoloģisks brīnums, tā ir vienlaicīga elektroenerģijas un siltumenerģijas izstrādāšana vienā tehnoloģiskajā ciklā. Jo, nu, teiksim, ar ko atšķirās termoelektrocentrāle, tad primāri uzdevums viņai ir saražot elektroenerģiju, bet koģenerācijas ciklā sanāk, ka mēs to siltumu enerģiju nevis vienkārši atdodam apkārtējai videi, bet nododam tālāk patērētājiem. Ja, tad ir tas koģenerācijas režīms spēkā. Tā, jā, es, laikam, paldies, tā ir tā lielākā efektivitāte uzreiz, paldies. Jā, tieši tā, tad primārais energoresursi tiek veiksmīgāk utilizēts vai izmantots. Nu, protams, tur ir arī triģenerācija un poliģenerācija, bet to mēs šobrīd varbūt nerunāsim, pietiks ar koģenerāciju. Jā, tur būtu nedaudz papildināt, gāze nebūs vienīgais piemērs, mums ir arī šķeltas stācijas, vai ne? Tad parasti primārais tad būtu laikam ražot siltumu, jā. Un droši vien runājot attiecīgi par to, kā to izmantot arī skolā, nu, droši vien labs secinājums ir, ka ekonomisti vieni paši neatrisinās visu šīs lietas, ja nebūs tehnoloģiski domājuši cilvēku un mēs neiesim uz inovācijām un nemeklēsim tos labākos risinājumus. Ja? Tādēļ droši vien arī bija šis arī diezgan tāds detalizēts Dzintars stāsts par to, kā līdz šim un ko mums kāda izaicinājuma ir nākotnē no visa tā. Man jautājums tāds ir pamatā, ka kāpēc mēs nevarētu to pašu, kad uz privātu mājām uzliekam savus paneļus laukos. Kāpēc mums, ja ir īpašums dzīvoklis pilsētā, izmanto to, ko mēs saražojam tur? Labi, mēs to starpību samaksāsim, bet tas nāks arī ekonomija, zināma mērā.
Bet to neviens nav paredzējis tādu variantu. Cik es saprotu, šobrīd ir tieši šis paredzēts, ka tad piemēram, laukos ir uzstādīti savas paneļi, bet to saražoto elektroenerģiju pievieno, nu tā kā vai savieno ar to elektrības patēriņu, kas ir dzīvoklī. Tad šāds risinājums ir tuvojās. Tad es nezinu, cik tālu tas palicis, bet šāda tad tieši iespēja būs, vai jau ir patiesībā. Un vēl viens jautājums. Man pieņēsim arī, cik es zinu, ka Rīgas tecam daudz, kur nojauktas tika sliežu ceļu, pa kuriem agrāk tika piegādāta kūdra apkurei. A kāpēc tagad mēs arī tādu čīstam, ka mēs neizmantojam šeldu, bet sliežu ceļu vairs nav? Tas varbūt ir stāsts par to izvēlētā ceļa atkarību. Ja? Tad, kad projektēja jaunos tecus, ja? Tur, teiksim, 2010. Gads un vēl višķiņ iepriekš un vēlāk, tad attiecīgi tika pieņemts, ka nu, labas gāze ir ērtāk, labāk un mūžīgi mūžos. Līdz ar to arī šobrīd situācija tāda, kad ir. Un vēl par šķeldu runājot, nu, teiksim, tās lielās jaudas īsti ar šķeldu tur, kas saka, nevarēs īsti īstenot. Nu, dabas gāze bija tādā ziņā labāks, ērtāks, kurināmāks, nevis labāks, jā. Bet tie risinājumi drīzāk būs atkal kliedētais. Nevis, kā jau teicu, ka mums ir viens liels avots un tad ir patērētais, bet būs daudz sīki izkliedēti šie te avoti un tādā veidā mēs nodrošināsim enerģiju. Bet, tas, ka ideja varētu būt nu, tādām nelielām pilsētām, kaut kā tā paša Daugavpils vēl tās mazās vidējās tās līmeņa pilsētas, kas ir nelielie tie teci. Pasaka. Es tieši par to es saku, ka būs šī te kliedēta ģenerācija, tas ceļš, kuru tagad ies, jo ne, nu, tad agrāk bija tā, nu, uzbūvējam lielu katlu māju un viss, un tādā veidā tika vispār energo plānošana tika veidot. Tad šobrīd būs daudz mazi ražotāji pa visu Latviju, un attiecīgi tā ir tas izaicinājums, kā pārkārtoties tajā virzienā. Paldies, Dzintar. Vēl ir viens jautājums arī čatiņā, no kurienes mēs turmāk vispār pirksim gāzi dabas gāzes, laikam. Ja? Te es gribu teikt, ka jā, jautātājs noteikti ir lietas, kur saka to, ka no nākamā gada gāzes piegādes no Krievijas vairs nedrīkst būt, tās ir aizliegtas, un tad attiecīgi tas ir katra tirgotāja, un tirgotāji mums tirgu ir vairāki reģistrēti, tad tas būs attiecīgi katra tirgotāja pārziņā, no kura teiksim, piegādātāja pēc izcelsmes viņš šo gāzi iegādāsies. To gan valdība nenoteiks, un tad attiecīgi, ja tirgotāji šo informāciju atklās, tad viņš to publicēs. Bet ir jāsaka tas, ka tad, ja mēs, piemēram, piegādājam gāzi caur Klaipēdas terminālu vai teiksim, Somijas terminālu, ja, tad mēs zinām, ka, nu, visticamāk, šī nav tā ieguves vieta, tā tad nav tā gāze no Lietuvas vai no Somijas. Ja. Viņa varētu būt nākas, piemēram, no ASV, no Norvēģijas, varbūt no Katars tie piegādes izcelsmes avoti varbūt dažādi, bet tas būs tirgotāja ziņā. Vai mums nav jādomā arī par savu terminālu būvi? Vēl vienu. Visi labi, kaimiņos ir labi, bet savas ir vēl labāks. Un arī gāzes krātuvi otru. Par cik es zinu, ka tev var Latvijā iespējams attīstīt arī otru krātuvi. Paldies par jautājumu. Man ļoti patīk tas, ko Dzintars tev ieskicēja par to saucamo atkarību, ceļu atkarību, jo pārtu tendenciju, kā viņi mēs stāv, tad atkarību no iepriekš pieņemtiem lēmumiem un no izvēlētām takām, ja, iestaigātām. Te ir uzmanīgi jāskatās, vai mēs gāzi, kā teiksim, no viens puses gāze ir fosilais resurs, tomēr un mēs no fosilajiem resursiem ilgtermiņā vēlamies tā kā atsvabināties un vai izbūvējot arvien jaunu infrastruktūru un dodot viņai kaut kāds papildus iespējas, vai mēs neievelkam mazliet šo atkarību. Ja? Tā kā tas ir tāds jautājums, ko ir vērts izsvērt.